Trešdien vakarā handbola federācija viesojās Murjāņu sporta ģimnāzijas treniņā, kura handbolistiem strādā U18 izlases treneris Ivars Sevšmovičs. Astoņniešiem spēlētājiem šodien devās uz Ludzu, kur Latvijas izlases sastāvā aizvadīs pārbaudes spēles pret Igaunijas Somijas vienaudžiem, kā arī valsts čempioniem Latgols. Līdzīgā turnīrā mūsie piedalījās jau šī gada martā, četru komandu konkurencē ieņemot pēdējo vietu. Šajā sezonā izlases piedalās arī virslīgas čempionātā, tāpēc rezultātiem jābūt labākiem. Pirmsnedēļas vietējā turnīrā izlases divreiz tikās ar Latgolu un divreiz arī zaudēja. Astoņas vārtus šajos mačos guva Toms Lielais. Pret Latgolu piedāvām kļūdas, metām vārtsargu virsū, stūros metām vārtsargu. Tāpēc varbūt arī tās iznākums. Un tagad strādājam pie tām kļūdām. Šodien sēdņi atbrauc ģenerālsekretārs, pastāstīja par aizsardzību no savas pieredzes, guvām mācību un tādējā es domāju, ka uzlabosies spēle. Un ar katru sabraukumu mūsu sniegums tiešām uzlabojas. Sam komandas biedram piekrīt arī Ričards Jablonskis, ka šoreiz Ludzu bez uzrām nevajadzētu pamest. Es ceru, ka mēs esam kļuvuši labāk, vairāk satrinājušies. Ceru, ka varēsim uzvarēt Igauņus, kurus jau vajadzēja uzvarēt arī pagājušajās reizēs. Un jāparāda labs sniegums arī par Somiem. Jāceņšos arī kaut ko par Latgolu izdarīt, parādīt labāk, kā bija pagājušajās reizēs. Šajās spēlēs pirms janvārī paredzētā kvalifikācijas turnīra Minskā izlasē jātupina celt savu spēles kvalitāti. Mūsē ir kļuvuši labāk, taču tas tagad jāprāda arī laukumā Ludzā. Nu, jau pirms sezonas mēs ar galveno treneri nospriedām, kādas mēs sadarbības izspēlēsim, katrā spēlē, kādu mēs aizsardzību ņemsim. Un līdz ar to katrā spēlē, arī treniņu procesā, tas tiek viss iesaistīts un noslīpēts. Šis, es domāju, būs tāds ļoti vērtīgs un interesants Baltijas kausa. Jo mēs esam viņā piedalījušies un teiksim, ja pirmajā Baltijas kausa sajietā ar rezultātu es personīgi nebiju apmierināts, jo Igauņi bija pa mums, teikšu tā, nedaudz labāk, ja, un Somi bija manā izpratnē stipri labāk. Tas šis būs tas, teiksim, tā latiņa, ja, kas bija nolikta pagājušajā gadā, un teiksim, tagad mēs varēsim redzēt, cik mēs esam tālu tikuši. Un runājot par komandu, es domāju, ka komanda ir ļoti progresējusi. Un teiksim, no spēles uz spēli tā spēlētāja sapratne ir ļoti uzlabojusies. Tāpēc es ceru un arī domāju, ka jābūt stipri labākiem rezultātiem pret Somiem un Igauņiem šī turnīra. No Ušķina mēs ļoti daudz sagaidām, jo es uzskatu, ka viens no vājākajiem posmiem mums tieši ir līnijā. Redzējis, es viņu neesmu, esmu daudz dzirdējis un domāju, ka teiksim, tādās sporta skolās kā Magdeburga ņem tikai meistarīgas spēlētājas, tāpēc ceru, ka viņš arī mums ļoti labi palīdzēs. Plus šī sajietā mums būs palīgos vēl Edgars Iļiniks un Enijs Gruzinskis, jā. Tā kā, nu, cerēsim, ka arī viņi mums palīdzēs. Edgars bija kādu laiku arā no treniņa procesa vasarā, tagad viņš sācis cītīgi trenēties un tagad skatīsimies, kā būs viņiem. Es domāju, galvenais mūsu mērķis ir uzlabot spēles kvalitāti. Mums ir ļoti daudz vēl spēļu priekšā bez Baltkrievijas, tāpēc no spēles spēle mēs domāsim tikai par kvalitāti.